Re, viss ēters ir te! Sižetā nu pat izskanējusi atziņa, ka svarīgākā blīve, kā mēdz teikt, tiešām automobili ir tā, kas ir starp stūru un sēdekli, proti paša autovadītāja apzinīgums, prasmes, disciplīna vienlaikus. Un lai vaicātu par šo raksturu lielam kvalitāti vairāk, iesākoties tumšai un arī slidenot ceļu sezonai, šobrīd esam sazinājušies ar Valsts policijas satiksmes uzraudzības biroja priekšnieci Vienetu Mistri. Labrīt! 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 Sakiet, kādi tad ir policijas novērojumi vai laikā, kad kļūst tumšāks un slidenāks un grūtāk pārredzam arī ceļu vai autovadītāju apzinīgums uzlabojas vai tieši pretēji? Kā tad tur īsti? Nu, tad, kad šie procesi sākās, tad parasti mēs vienmēr saskaramies ar vienu un to pašu, ka neesam gatavi tam, kas notiek uz ceļa. Lai tas būtu aplidojums vai arī pirmais sniegs, tas vienmēr ir raksturīgs tad ar lielu skaitu ceļu satiksmes negadījumu, un tikai pēc tam jau vadītāji parasti arī kļūst apzinīgāki un nu, tad acīm redzot vairāk pieturās pie ceļu satiksmes noteikumu prasībām, un tad jau attiecīgi arī to negadījumu tomēr ir mazāk. Kā kopumā aizritējis pagājušā nedēļa, daudzviet Latvijā jau pirmais sniegs bija parādījies? Nu, ja pavērtējam ir tīpaši brīvdienas, tad tās bija salīdzinoši mierīgas, neviens cilvēks ceļu satiksmes negadījumos bojā gājis nav, un pa brīvdienām ir kopumā cietuši 40 cilvēki. Bet tas, tā negadījuma statistika ir lielā mērā saistīta ar to, ka autovadītāja apzinīgums nu, ar laiku tomēr, kā jūs teicāt, pēc pirmajiem negadījumiem palielinās, un tad statistika nu, tāda vidēji, kāda viņa ir, tāda viņa ir bijusi, vai lielā mērā tiem, tomēr arī pirmais sniegs un otrais sniegs un trešais sniegs slidenā sezona kopumā ir saistīta ar lielāku avāriju skaitu? Jā, nu laika apstākļi ļoti ietekmē to, kas notiek uz ceļiem, un, nu, piemēram, ja atkal atgriežamies pie pēdējām trīs dienām, tad kad lija lietus piekdienu, sestdienu, tad bija attiecīgi vairāk ceļu satiksmes negadījumu. Nu, savukārt vakar tā tad noteikti, kā jau pie svētdienā, mazāk automašīnu uz ceļiem, un arī laika apstākļi bija salīdzinoši labāki, nu, tad attiecīgi ceļu satiksmes negadījumi jau bija apmēram trīs reizes mazāk nekā ikdienā. Un noteikti jārunā ne tikai par autovadītāju atbildību, bet arī par riteņbraucēju, kuri joprojām diezgan aktīvi pārvietojas, un arī par kājām gājēju, īcevišķi tie, kuri pārvietojas pa ceļu nomalēm, vai šie te neredzamie gājēji, vai tie kļūst redzamāki, vai tomēr nē? Nu, policija ir darījusi ļoti daudz, lai šie gājēji kļūtu redzamāki, un gadu gaitā ir dalīti apstarotāji, tāpat ir veikts izmaiņas likumā, un paredzēts, ka jābūt ir vai no apģērbā gaismu apstarojošiem elementiem, vai arī pārvietojoties pa brauktuvī pa ceļiem ir jālieto apstarojošā veste. Nu, diemžēl gājēji nu, nav tā ļoti apzinīgi un ir tāpat, tā ir mūsu problēma, tumšais laiks un negadījumi ar gājējiem, kad tiešām viņi ir neredzami un kad vadītājiem ir ļoti grūti noreaģēt uz to situāciju, kas uz ceļa veidojas. Nu, un rezultātā tad arī notiek negadījumi ar gājējiem, un tie parasti, diemžēl, bet beidzas ar letālu iznākumu. Nu, šeit ir noteikti viela vēlreiz un vēlreiz atgādināt. Paldies, ka tu izdarījāt šoreiz. Paldies. Un turpināsim sekot bez šaubām šim tematam, atgādinot par savu un citu drošību, kas uz ceļiem pirmajā vietā, jo sevišķi šajā tumšajā laikā.